Rīgas autoostas vēsture aizsākusies 1934. Gadā. Šobrīd cauri Rīgas autoostas ēkai gada laikā iziet vismaz 3 miljoni cilvēku, gan turisti, gan Latvijas iedzīvotāji. Šobrīd mēs esam starptautiska autoosta, nozīmīga autoosta reģionā, apkalpojam kaut kur vidēji ap 60 reisiem, tieši starptautiskiem reisiem dienā. Nu, kopā Rīgā apkalpojam 400, nedaudz vairāk par 400 reisiem dienā. Ļoti būtisks izmaiņas tieši šogad skāra starptautiskos autos darbību, jo stājās spēkā jauna regula par pasažieru tiesībām un garantijām pasažieriem ar pārvietošanās problēmām. Arī saņem šos te pakalpojumus, tāpat kā citiem pasažieriem, izmantot autobusu. Pie tam tā kategorija nav tikai invalīda, tā kategorija ir gan mātes ar bērniem, gan vecāki cilvēki. Nu, galu galā īslaicīgi arī mums kādreiz var kaut kādu nelaimi gadīties. Ir izveidotas papildus, teiksim, iespējas, tādas specializētas iespējas, tātad kā personām, kurām vajadzīga palīdzība, pieteikt šo palīdzību, tātad palīdzība @autoosta.lv. Arī info speciāls saits ir, kur arī ļoti daudz sevišķi no ārzemēm raksta. Cilvēki grib uzzināt par iespējām ne tikai varbūt tieši autobusu izmantošanu, bet arī vēl papildus pakalpojumiem. Rīgas starptautiskā autoosta, protams, ir gan vārti mūsu viesiem, gan arī vārti cilvēkiem, kas brauc tālāk apgūt citas zemes no Latvijas.